Tagad ļoti īsi parunāsim par gāzes iekšējo enerģiju. Šeit ir formula gāzes iekšējā enerģija. Principā šī pat nav formula, šis ir vienkārši, tā teikt, translation factor, no kā pariet no temperatūras uz enerģiju. Vienkārši no kelviniem, tas ir nav tas, ka, nu, vai no, nu, ka tas nebūs līdz galam pareizi, bet lai ir no Celsija grādiem, uz džouliem, ja? Nu, vienkārši šī formula pasaka, ka gāzes iekšējā enerģija ir tas temperatūra, ja? Sareizinātā ar kaut kādiem cipariem. Kādi ir tieši tie cipari? Nu, paskatīsimies, ja? Viņi vairākumā ir koeficienti. Kā ir Boltzmana konstante? Tas ir koeficients, lai pārietu no temperatūras uz enerģiju, ja? Trīs otras daļas, tas ir arī koeficients, kurs ir atkarīgs īstenībā no tā, kāda mums ir gāze. Šī ir ideāla gāze, bet ir divu atomu gāze un tā tālāk, un tur būs mazliet citādāks koeficients. Un N ir vienkārši, cik jums ir daļiņas. Nu, ja jums ir vairāk daļiņas, būs vairāk enerģijas. Mazāk daļiņas, mazāk enerģijas, ja, jo katrai daļiņai ir sava enerģija. Mēs varētu, protams, skatīties, kā šo formulu var dabūt no citiem termodinamiskiem identitātiem, bet principā var vienkārši paskatīties šo formulu un saprast, ko viņa saka, ja? Vienkārši pāriet no temperatūras uz enerģiju. Un tāpēc iekšējas enerģijas izmaiņa būs, nu, viss tas pats, tikai nevis T, nevis temperatūra, nevis absolūta temperatūra, bet delta T. Temperatūras izmaiņa. T2 minus T1. Tāda temperatūra. Tagad ir minus temperatūra, kura bija. Ja? Tas ir viss par, nu, principā par iekšējo enerģiju un iekšējās enerģijas maiņu. Mēs mazliet sastrečosim mūsu konceptu un paskatīsimies, no kā vēl var būt atkarīga iekšējā enerģija. Ja, mēs uzrakstījām iekšējā enerģija 3 otras NKT, bet šī ir iekšējā enerģija ideālai gāzi. Ideālai gāzi, kuri nav tur. Piemēram, kuriem molekulas nevar savienotas vienā ar otru. Jā, ja mēs iedomāsimies reālo gāzi, mums ir reāls molekulas, un tur iekšējā enerģija varbūt arī var tiek ietekmēto un iet iekšējā, nu, it kā, iekšējā potenciāla enerģija, tā ir iekšējā saišu enerģija. Enerģija, kā bija sviazak, sviazī. Ja? Ar tā enerģija, kura ir saiknēs. Kad jūs savienojat kaut ko molekulē vai savienojat molekulas, tur rodas enerģija, lai saturētu to. Un tāpēc iekšējā enerģija var tikt, tad, kad jūs gāzē pievadāt enerģiju, tā var tikt izmantota, lai taisītu saiknes. Plus var vēl būt specifiski gāze var ne tikai tur šādi kustēties, ja? Gāzes molekulam var būt vibrācijas kustības, var būt griešanas kustības, un tur ir specifiskas, piemēram, griešanas enerģija, kura arī ietekmē temperatūru, bet mazliet citādākā veidā. Ja? Tad, nu, principā, kad jūs sildat gāzi, ideālā gāzes gadījuma. Nu, viss šī ir tā formula. Bet reālas gāzes gadījuma jums ir lielākas formulas, sarežģītākas formulas, bet principā viņas visas tiek atspoguļo, nu, atspoguļo to, kādos veidos var tikt mainīta iekšējā gāzes enerģija. Ja mēs mūsu uzdevumus bieži, nu, gandrīz visu laiku izmantojam šo te formulu ideālai gāzi, kad mēs runājam par to, ko viņa dara, kādu darbu viņa padara un tā tālāk.